Mēreni tā vēlētāju aktivitāti vērtē pieredzējuši vēlēšanu komisiju pārstāvji. Nu, šajās trijās dienās mums novēlējuši ir tuvu 9%. Ja paskatāmies, kā bija iepriekšējās Eiroparlamenta vēlēšanās, tad šis procents ir zemāks nekā 19. Gadā. Tā kā aktivitāte, neteiksim, ka ir ļoti augsta, un droši vien, ka Jelgava paliks pie tiem pašiem 30%, nevairāk. Kā iemeslu zemākai iedzīvotāju aktivitātei tiek minēti dažādi kultūras pasākumi pilsētā, kuru dēļ vēlētājiem nav vēlmes doties uz iecirkņiem. Tomēr vienā no lielākajiem vēlēšanu iecirkņiem pilsētā dienas gaitā novērojams arī rindas. Iepriekšējās trijās dienās mums bija 322, nu, un šodien pa pirmajām divām stundām ir atnākuši 140 apmēram. Šeit mums ir ļoti laba aktivitāte. Pirmajā dienā bija 18, tad bija 111 un nu jau pārsniedzam 450. Man liekas, ka mums ir labi vēlētāji. Jelgavas vēlēšanu iecirkņu vadītāji norāda, ka vēlēšanas norit bez starpgadījumiem. Savukārt aptaujātie iedzīvotāji norāda, ka izvēle jau izdarījuši sen. Es negribu palikt kaut kur malā, un lai mans balss arī kaut ko nozīmē. Nodot balss nozīmē, kā uzlabot mūsu valsts dzīvi. Nav jau daudz tāds partijas, kam tiešām varētu uzticēties. Vēlēšanu iecirkņos iedzīvotāju aktivitāte gaidām līdz pat 8:00 vakarā, kad iecirkņu durvis Latvijā tiks slēgtas. Iveta komisāra Gorodņičija, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.